Labvakar, jūs mājās. Mums ciemos ir Mārtiņš Dzirgals. Un kā ierasts uzdošu ātros jautājumus. Mārtiņ, vai tu esi gatavs? Esmu gatavs. Kāds ir lielākais ieguvums nākot no kuplas ģimenes? Draugi uz mūžu. Apnicīgākais jautājums, ko tev parasti uzdod? Kaut ko pa hokeju izdomāsim tūlītās. Nezinu, lielākā daļa hokeja jautājuma. Hobijs, ar ko nodarboties? Nu, ja vien tev tam būtu laika. Hobijs, ko nodarbotos? Mācīt bērnus trenēt hokejā. Aiziet. Kas tu būtu, ja tu nebūtu profesionāls hokejists? Man joprojām liekas, ka būtu ar sportu, jo mēs sportiski ģimene esam. Un tad noteikti kaut kas sporta tāpat būtu, un lai atkal sporta treneris būtu. Nu, piemēram, volejbols, basketbols? Kaut vai. Futbols? Nē, labāk, lai paliekam bija hokeja. Vietas, kur tu aizceļos, tik līdz tas būs brīva iespējams? Kaut kur ir silts un zils ūdens. Piekrītu. Visvairāk no pirms Covid dzīves tev pietrūkst? Nu, viss tā sadzīve un līdzjūtai viennozīmīgi, tas tiešām iedragā. Viens ieteikums ikviena jaunā hokejista vecākiem? Būt pacietīgiem. Kārums, kuru atļaujies tikai svētkos? Bulciņas. Mājas kārtošana vai filmas skatīšanās? Filmas skatīšanās. Ko izlasē pie Hartlī tu nekad neatļautos? Pateikt kaut ko pretī. Un kurā vietā Latvijas izlase noslēgs pasaules čempionātu? Cerams, ka pirmajā. Paldies. Dodies pie Armanda Puķis. Mūsu viesis Mārtiņš Dzirkals, uzlecošā Latvijas hokeja zvaigzne, lai kaut kur uzlekt ir jālec. Mārtiņ, nu, gaidot hokeja drudzi pavasara un pasaules čempionātu, tā ir cīņa par vietu izlasē, vai ne? Noteikti. Un kā tu esi gatavs tam? Nu, personīgi es šobrīd jūtos vislabākā nekad. Es teiktu augstākais punkts, kurus esmu bijis līdz šim. Bet nopērkot franču buldogu? Es saprotu, ka to es tagad izdarīšu, ja? Jā. Franču buldogu. Es saprotu, ka kā kārtīgs latvietis, ja baidies, tad nopērc suni. Ja? Tad no kaut kā tu tomēr baidies? Nu, nebija tas galvenais mērķis, kas baidos, tāpēc nopērk suni, bet gribējās sunīt un tiešām jau kādu laiku bija par to domājis. Un tāpēc nolēmām iegādāties un pagaidām tas ir attaisnojies un ļoti, ļoti patīkam un prieks, ka vienmēr mājās gaida un sagaida, tā kā tikai patīkams emocijas. Nolēmām iegādāties. Man ir aizdoms, ka tas ir vēstījums visām tām meitenēm, kas domā, ka tu esi brīvs. Jā, man draudzene, un tā bija dāvana viņai patiesībā. Dāvana viņai. Jā. Franču buldogs, kāpēc tādu izvēli? Tu pētījāt kaut kādus raksturus suņu un tam līdzīgi? Jā, nu, draudzene jau man prasījās diezgan ilgi. Jā. Un laikam ejot, pats paliek pieaugušāks un uzskatīju, ka esmu gatavs parūpēties un ielikt laiku, vēlmu, gribēšanu un savu mīlestību, lai sunītiem tā kā. Tāpēc arī... tur ir daudz darba. Tieši tā. Ar dzīvnieku. Jā, atbildībā, tur pieredināšana, dresūra. Jā. Noteikti. Kāds domā dresēt? Jau pamazām ļoti labi, bet mēs esam priecīgs. Esmu kā Emma sauc. Emma? Jā, Emma. Opā. Ēma sauc. Kas vārdiņam ir izcelsim? Harijs Poters, kaut kādas aktrisītes, kas tur ir bijuši? Ar draudzēm domājām tieši par tiem vārdiem, ko varētu dot. Un bija kaut kāda varianta, bet tieši pie Ēma mums bija kopīgi abiem sakrit domas, tāpēc arī tā sanāca. Bet labi, nu tā ir meitenīte, kāpēc puika neņēmot? Godīgi es nezinu, kāpēc tā, bet kaut kā tieši gribējās meitenīt. Starp cik maksāt? Jo no šķir noteikti. Jā. Ir vecāki, ja? Jā, a kur vecāki dzīvo sumīm? Ogrē, no Ogres. Ogres, ja? Nu, tad mēs varētu teikt, ka nu, ir kaut kāda dišciltība. Jā, tur viss ir pa nopietnu. Ar vecāki tur izcilnieki konkursi. Jā. Tā kā 1000 eiro mēs samaksājām. 1000. Bet dresēs pats vai tomēr suņu skolu? Noteikti vajadzēs aiziet uz suņu skolu, bet mēs jau arī tagad paši ņemam un mācam tur apsēsties, apgulties, pagaidīt pirms ēd. Savai treneris. Tas nozīmē, ka trenera karjera te pat sākās. Jā, te pat jau ir. Jā, es tiešām pēdējā laikā īpaši par to esmu domājis, ko es darīšu pēc hokeja. Laikam arī būs tas, Mārtiņ, kur es gribēšu. Ko tu stāsti? 24 gados tu man teiksi, ka ko tu darīsi pēc hokeja? Tu sācis domāt par to? Noteikti. Tāpēc, ka arī es
starp mums visiem Dinamo un izlasē čaļi LSPA mācās un cenšas iegūt to izglītību. Pareizi. Jā, un es arī zinu, ka viņi citi agrāk, citi vēlāk to izdara, un es labāk gribētu izdarīt to agrāk, ja būs iespējas noteikti to darīt. Tava izglītība, kurā stadijā ir apraususies šobrīd? Vidusskola? Jā. Pabeigta? Jā. To pabeidz, un tagad tā kā ar domu, ka varētu LSPA? Jā, noteikti. Malads. Jā, pie tā vajag noteikti palikt. Klausies, atgriežoties pie izlases. Zin kā, ir svarīgi iepatikties trenerim? Es domāju, ka noteikti. Katram trenerim ir savu favorītu un savu netik pārāk spēlētāju. Jā, bet kāds var padomāt, ka tu pielien? Katram ir savs veids, kā viņš grib darīt. Kā tu izturies treņu nometnē? Es teiktu, ka pēdējā laikā es esmu kaut kā atradis sevi un tīpaši tāpēc, ka man šī sezona pēdējā laikā arī labi gāja. Jā, noteikti. Mēs noteikti varam te uzlielīt pa 10 vārtiem. Lai arī tas ir depresīva kopumā, kas saucās sezona un kluba veiksmes, taču 10 vārti, tas ir atkal nākamais posms, vai ne? Es teiktu, ka tas lielākais faktors bija mana personīgā galvas sakārtošana. Tās ir frāzes. Kā to var izdarīt? Tur taču ir kaut kādi pamati. Pašam ar sevi jātiek galā. Kā to dara? Grūti izskaidrot, bet Vien piemēru, kurā brīdī tu saproti, ka tagad es mainīšos, es tikšu ar sevi galā. Ja? Kas tie pa nosacījumiem? Apstākļi? Nevienmēr viss jāņem galvā. Labi, tas nav jādara. Tā, bet kurā brīdī tas prātā ienāk stāvot veikalā pēc bulciņas? Vairāk jau, protams, kas hokejs tas jā, jā. Jā, pašam esmu iemācies vairāk analizēt, visu analizēju, no visām pusēm skatos uz lietām pieeju daudzpusīgi. Bet tā ir cepšanās, ne? Man tas pēdējā laikā es jūtu, kad, es to saprastu, ka jo vecāks paliec, jo pieredzējušāks paliec. Pa vecumu, man pilnīgi rokas sāk rīcēt. Klausies, 24 gadi jau vecāks jau paliec. Kā saka, visa dzīve tev priekšā, ja? Visa karjera vēl jāizveido un tam līdzīgi. Bet tas, ka tu sāc ar sevi strādāt, tas ir kaut kādas jogas arī? Elpošanas? Nepārāk. Nepārāk vasarā esmu, protams, ka mēģinies arī kaut ko tādu, bet nepārāk. Cik daudz tev var palīdzēt viss tas, ko mēs saucam par tavu ģimeni? Tava ģimene ir liela, ja? Mēs zinām un daudz zinām un esam cauri laikiem par to priecājušies 9 bērnu ģimenēm. Ja? Ir arī audžu māsas un audžu brāļi. Ja? Būtībā jau tā ir vide, kas arī iemāca kaut kādā mērā šīs lietas tā kā atšķirt, ja? Pašdisciplinēšanās vai arī tieši otrādi kaut kāds, atbilžu meklēšana uz kaut kādiem jautājumiem. Tieši tā, ģimene tas ir pamats, manuprāt. Kurai no māsām un brāļiem tu var uzreiz piezvanīt un pateikt? Par visu, es ar savu vecāko brāli. Vecākais brālis, mentors, jā, tāds savu veidu. Tieši tā, pilnībā viss ietvaru. Kas viņš dzīvē? Ko viņš dara? Ko viņš mācās? Viņš ar tēti kopā strādā celtniecības nozarē. Ok. Jā. Un tad faktiski, ja ir kaut kas, tieksim, tā kā uz sirsniņas, jā, tu vecākiem? Es varu vērsties pie jebkura cilvēku. Un ir arī gadījies, kas man vērsties atsevišķi pie kāda. Bet visi vienmēr ir tur, lai palīdzētu. Tā kā nav jautājumu. Dižģimenes koncepts tur neizbēgam. Tev jāpalīdz, gribot, negribot. Vai kā smējies auklējot kādu, vai arī kopīgi domājot, ko daram šovakar, jā? Arī tāds. Jā, tur jau visu laiku notiek, ņigu ņegu. Jā, vairāk jau, protams, ka mēs visi kopā nedzīvojam. Mēs katrs apmēram jau savā dzīvē iegājas savā vietā, bet uz svētkiem mēs vienmēr sājam kopā, un ģimenes šāds vienmēr diezgan aktīvs ir. Tā kā, labi, tu saki, strādā ar sevi. Gan jau šajā sakarā noteikti es šajā vecumā, pats uzprasījies par vecumu runājot, gan jau es tētim un mammai pavaicājis, kādas nācās, ka viņi gāja šo ceļu, kas ar viņiem notika, kurā brīdī viņi saprata, ka viņi grib būt liela ģimene? Jā, īsti es pat nezinu atbildes to, kāpēc viņi izdomāja, ka grib būt tik liela ģimene taisīt. Ik pa laikam, protams, kaut kā tā jautājuma, bet es pats īsti nezināšu atbildi, kā atbildēt, kāpēc tā tieši. Tas jāprasa maniem vecākiem. Jā, nē, ir savi bērni, viņi arī adoptētie, vai ne, pieņemtie. Un tas arī, tā ir ļoti liela atbildība, un arī tas, ka tu atļaujies to. Jā, tāda man mamma ir, viņa cēl. Tieši tā, un vienkārši nespēj, viņi grib dot tikai, un tāpēc arī viņa dara, un viņa ņem bērns un ieliek viņas ģimenes atmosfērā, kas ir vienkārši cepur nost.
arī esmu pārnēs to, ka tiešām nav viegls darbs. Un es godīgi sakot, man būtu grūti kaut ko tādu, ko darīt, ko viņi dara. Tā kā tikai labi. Martiņ, tu pats arī vēlies lielu ģimeni? Nu, es visiem jokoju, es negribētu to rekordu pārspēt. Nu labi, labi, labi. Bet, nu nav jau rekords jāpārspēt. Jā, nu. Noteikti es gribētu viennozīmīgi. Jā. Jā. Nu, a, ko tas dotu? Ko tas dotu? Jā. Nu, man gribētos, protams, nu, turpināt ģimeni un ielikt kaut ko. Tāpat kā es izdomāju, ka es gribu paņemt sunīti, nu, tā ir sava veida atbildība un rūpes. Nu, tā es arī, protams, ka gribētu kādreiz bērns viennozīmīgi. Mm-hmm. Cīņa par vietu izlasē. Tagad ķeramies pie hoķa klāt. Cik tas ir sarežģīts pasākums? Jā. It kā par strādāšanu ar sevi tikām skaidrībā, lai gan īsti tā kā nu, nātkodies vēl. Jā. Cīņa par vietu izlasē. Tur ir konkurence? Noteikti, vienmēr ir konkurence. Visiem ir konkurence. Jā. Tevi var nepaņemt? Nu, varbūt tā. Nu, turpinās smaidīt. Jā, zin kā, jo ir jau tā, kad ir sarūktinājums. Ir jau, tu jau saproti savu gatavību, jā. Tu saki, ka es jūtos ļoti labi visādā ziņā, arī emocionāli. Tieši tā. Nu? Ļoti labi jūtos un gan treniņos, gan liekas, ka labi sev visu parādījis esmu. Un, tad jau redzēsim. Katram trenerim ir redzējums. Mums treneris ir Volfs Kārtlis, viņš ir čempions. Cik kausus viņš ir dabūjis. Tā kā viņš zina, ko dara. Nu, katram trenerim ir redzējums, kā viņš redzēs sastāvu, tā arī viss būs. Mm. Kas ir padara Kārtli īpaši? Kā tu kā jauns puika? Jā, nevis cik tur. Es jau vairs neesmu jauns. Ai, ko tu tur stāsti? 24 gadi, es atkal. Man visu laiku jāpieliek šis skaitlis tev priekšā. Bet ar ko viņš īpaši? Nu, pieiet tai lietai citādāk, kā citi treneri, protams. Nu, viss kaut kādas. Nu, kā jau es negribu atkārtoties. Nu, Hartlīs ir sīkums. Viņš katram sīkumam, to jau, man liekas, katrā intervijā ir dzirdēts. Viņš piesienās katram sīkumam. Viņš grib, lai viss ir ideāli. Sākot ar sīkumiem, lai ir plāns vienmēr. Un viņš man gudras lietas stāsta. Ejam treniņā un bieži treniņš tiek apstādinās, lai izskaidrotu katru situāciju, kas kā jādara, lai viss būtu ideāli. Mm-hmm. Tu proti tādā ziņā, no respektīvi, nu, gan jau tu proti rēķināt, bet tad, kad jārēķina, ir matemātikas skolā tas ir viens stāsts, bet tad, kad jārēķina, cik mēs te esam un cik ir palikuši un sastāvs, un es skaitu, tu skaiti to, kas apkārt notiek. Nu, skaties, zin kā, nu, tīri cilvēciski. Ok, mēs esam tagad 28. Ok. Godīgi tev teikšu, nē. Nē? Agrāk es skaitīju. Tiešām? Varbūt tā ir tā viena no lietām, kas ir mainīsies. Jā. Nē, es zinu, kā tas esmu, un es eju katru dienu uz darbu un rādu sevi no labākās puses. Nu. Mm-hmm. Kā, ja es esmu tāds, kāds esmu, tā kā, tad jau redzēs. Nu, jo citi jau neko tu nevar parādīt, kā tikai to, ko tu vari. Tieši tā. Nu, sāks domāt par to, ka tur kaut kas te, kaut kas tur. Tu sev pārslogo galvā un tas nepie kā labi nenovedīs. Mm-hmm. Bet nu, labi, šajā pavasarī tev ir tā izaicinājums saistībā ar to, lai iekļūtu izlasē. Otrs variants, tev arī nav darba tagad. Nu, tādā izpratnē, ka klubs ir darbs, jo parasti izlasti ir prieki. Jā. Jā, ne? Klubs ir darbs. Tieši tā. Maizīte, kā tu pelnīsi to? Nu, tagad jau tikai sezonas beidzās līgām, kā vēl nesen beidzās. Tā kā, nu, redzēs, es esmu pēdējos 3-4 gadus līgumus noslēdzis pašās beigās, tā kā tāpēc šajā momentā vispār man nav par ko iespringt. Nu, es negribētu teikt, ka tu velc garumā, acīm redzot apstākļi ir tādi, bet nu, nevajadzētu pie tā pierast. Jā, pie sajūtas jau vienā brīdī pateiks. Jā. Nu, nekas patrenējies vēl. Jā, es piekrītu, bet es tiešām par to neuztraucos šobrīd. Un tad jau redzēs, kā dzīve visu iegrozīs pa vietām. Un, jā. Okay. Tas, ka tev nav palīgs vai aģents, nu, tas tā kā arī sarežģīja. Jā, nu, šobrīd tieši nav, bet es pārunāju ar vairākiem cilvēkiem. Arī pēc šās sezonas tiešām ir bijuši pāris zvani jau piedāvājuši. Un, jā. Tad pamanījuši. Tas jā, ir noteikti. Tas ir tiešām patīkami, ka tev pamana. Jā. Un jā, un, protams, ar brāli daudz ņemos un runājam par visām situācijām un izvērtējam. Brāls ar tā kā šajā hokeja sadaļā iesaistās? Baigi nē, bet ar savu padomu viennozīmīgi palīdz. Un, mēs kopīgi izdomājam, lai nav tā, ka tikai es uz savu galvu kaut ko, tāpēc vienmēr apspriežos, kā būtu labāk ar visu. Mārtiņ, pirms mēs piesakām reklāmas ielpa, es paskaidrošu, kāpēc šeit ir ietīt nūja, ja? Ietīt nūja, jo, nu, zin kā, mēs ko ietinām, parasti, nu, sieru nopērkam ietīt, vai neplasmu savu, vai kas un kā, ikdienā, bet maizīt, bet šeit ir jūsu maizīt nūja, tāda izskatās svaiga nūja, ietīta, bet vēl tā nav sagatavot, un raidījuma otrajā daļā es tev likšu sagatavot, jo nevēl līdz mums ir visi instrumenti, tie ir tavi, ja, tavu parametri, mēs gribam saprast,
Kā tu tiec pie sava galvenā ieroča? Jo hokejs bez nūjas neizskatās nopietni. Tātad šī ir nopietnākā lieta. Tagad reklāmas jelpa, izvērinām telpas un pēc tam turpinām sarunu. Raidījumu skaties kopā ar Sinotip. Hokeja čempionāts ir klāt 48 spēles tiešraidē. Kanālā 360 TV un īpašajā kanālā 360 TV hokejs. Un, protams, hokeja studijas katru vakaru. Izbaudām šo spēli. Mēs turpinām sarunu ar hokejistu Mārtiņu Dzierkalu, kurš parādīs, kā viņš sagatavo savu darbu instrumentu. Tātad nūjas tiek pasūtītas fabrikās. Kā tu to dari? Nu, šajā situācijā no rīta paprasīju Agrim no federācijas, lai man iedod svaigu nūju. Jā, kā... noliktavā, kas bija tavējā. Jā, un es viņam teicu, lai viņš obligāti skatās televizoru, lai redz visu. bet Bauer, kāpēc Bauers? Nu, es jau kādu laiciņu spēlēju tieši ar Bauriem. Junioros spēlēju ar Varior, citu firmu, bet tad, kad aizbraucu, tad komandām parasti ir noslēgt līgumu ar kaut kādām tieši nūju. Nu, ražotēm. Jā. Un Somijā sāku tieši ar Bauriem un turpinu. Un ja komandai būtu cits sponsors, tad principā tev būtu jāmaina nūja? Būtu jāmaina nūja, bet nu, viņas parasti var diezgan līdzīgas atrast. Mm-hmm. Un kas ir īpašais, jo uz nūjas ir rakstīts tavs uzvārds? Jā, tas ir ļoti svarīgi, jā. Nu, lai nesajaukt noliktavā, jā? Noteikti, bet, jā. Bet šeit liekumi, leņķi, kaut kas tāds? Jā, nu, protams, ka lāpstiņas ieloks. Ko ārā mierīgi? Jā, lāpstiņas ieloks noteikti viennozīmīgi ir svarīga lieta. Un arī nūjas mīkstums, kas man ir arī super svarīgi. Un, tu gribi ar mīkstāku vai cietāku? Tieši ir mīkstāku. Tātad, ja cipars ir lielāks, tad 100 fleks saucās, tad nūja ir cietāka. Un es pēdējā laikā tieši eju uz mīkstākām nūjām. Es pamanīju, ka tieši tā man vislabākais metiens ir spēcīgāks, un es izjūtu to nūju, ka viņa ielokās. Un arī pieņemt arī vieglāk? Nu, visu uzreiz komfortablāk ir. Labi, vai tas garums arī tiek noteikts jau standarta, vai to apzāģē? Jā, garums šies ir arī tieši no rūpnīcas, un man ideāls ir. Es tev negriežu, ideāli. Negriežu. Tev principā nepielēju. Standarta nūja tavam augumam? Jā, tieši. A, kāds tev augums? 1,80 m. Ok, 1,80 m, līdz ar to šī nūja tev vairs nav jāapzāģē? Nav, ne jāpieliek, ne jāapzāģē, tieši ideālā garumā. Dizains arī ir tev svarīgs? Nepārāk, nē. Nu, es zinu, ka citiem patīk tur melns, viņas nokrāsot, lai neredz, bet es tā neesmu baigi eksperimentēs, to man viss apmierina. Jā. Mēs esam šeit uz galda nolikuši bez ūdens glāzes, kas ir vajadzīgi man. Tev ir vajadzīgs šķieres, ripa, divi lenšu komplektiņi un marķierīts. Tā, ar ko sākt? Nu, varam sākt ar lāpstiņu. Pa lielam nav nozīmes, ar ko tu sāc, bet jā. Un kāpēc tu balto tini? Jā, nu tas arī labs jautājums, tāpēc, ka es nezinu, kaut kā iegājies ir tieši ar to balto sākt. Labāk ripiņu redz, bet, nu jā, nu... Arī vārdsargs ir labāk. Nu jā, bet es nezinu. Tu uzreiz galviņu tā kā ielocs, jā? Jā, tas arī citi sāk no aizmuguras uz priekšu, citi no priekšu uz aizmuguru, tāpēc tas ir katram individuāla lieta, un kā viņš ir pieredze. Un tu saliec kopā tās ļipiņas, ja? Nu, resti tās brīvās, ja? Un tagad nogriež. Es nogriežu, jā, bet nu, es saku, es nezinu, tad daudz, kur tā dara, un katram ir savs veids, kā viņš tāpēc to visu. Tāpēc es tev aicinu, es gribu redzēt, kā tu to dari. Jā, nu. Nu, nogriezīsim šito, lai viss ir tā pa smuko. Ak, tu dieviņi. Jā. Vēl šādi tu apstrādā. Jā. Nu, rīt vēl man pašam nebija šķērīts, tāpēc Švanenberga šķērīts paņēmām, ja kas. Viņš arī skatīsies, tad lai viņš zina, kas notiks. Jā, labi. Tas ir Švanenberga šķērīts. Labi. Jā, mans mājas partners. Jā. Nu, un tālāk? Nu, tad no galiņu turpinam uz laitīt. Jā. Un tad es katru reizi piespiežu viņu, lai viņi tā kārtīgi. Tā kā piegludinātu. Jā. Piegludin. Tad viņi tā kārtīgi. Cita vispār paņem un vienā rulīšu. Mm-hmm. Uz ātrumu to visu izdara, bet es tā neesmu pieredzis. Vai ir arī, zin kās mējies, vai ir tā džeki, kas, nu, kas saka, nu es jums uztīšu, man patīk, zin kā, vai hokejs neatdod savu ierodzi? Jā, nu, nē, ir kaut kāda gadījuma, ka citreiz pasaka, lai notin otrs, tad varbūt labāk veiksies un tā tālāk. Nu, bet, aizskredumi tāda kārtība, jā. Jā, bet, nu, grūti ir uztīt citam tā, kā tu to gribi, tāpēc es teiksim, neuztīšu. Nav tā, ka baigi patīk tās nūstīt, bišķīt jau ir apnīcis, jau slinkums to darīt, bet jā, nu... Mārtiņ, kāpēc tu visu notini? Tagad? Es nenotinu visu, tas tā, bišķīt galiņā, un te arī man pietiks, es pēc izjūtām. Tad parasti diezgan līdzīgi sanāk. Jā.
Šī vieta paliek brīva, ja? Uzreiz likums. Jā, ja? Nu tad var arī piebeigt uzreiz lāpstiņu, es ņemu ripu. Jā. Ripa, un... tātad tiek paņemta hokeja ripa šobrīd. Jā, tā ir no mans pagājušās komandas. Aha, no Somu? Somijas Jukurits, jā. Ko tu tur dari? Es godīgi es nezinu, kāpēc to daru. Tu esi noskatījies, ja, to. Nu, man šo parādīja treneris, kad bija maziņš. Jā. Un es kaut kā jūtu, kas šito izdara, tad man nūji paliek vieglāk. Varbūt tas viss ir galvā. Tas kaut kāda kaujas krāsojuma veidojās, zini tādu, nu, tādu no strīpiņš, nospiedumu, ja, strīpiņš. Tāpēc man liekas, ka es viņu piespiežu kārtīgi un man tā nūji paliek tāda vieglāk. Ja. Tad metiens labāks. Cik spēles vai cik trešdaļas ir, ka tev nodnāsājās tas Jā, nu, es zinu, ka daudz arī tin starp puslaikiem, bet Jā. Es ne, man patīk. Es tev vienai spēlē ir okei. Vienai spēlē okei. Viens treniņš okei, un tad es cenšos katru dienu pārtīt, bet Nu, ja tur ar slīdu sanāk uzkāpt, tad rītīgais iegrūst, tad protams. Es nomainu. Bet principā uz vienu maču, ja? Tas ir uz vienu vakaru. Jā, vienu jā, vakaru. Jā, viens vakaru. Jā, tā, jā. Kas notiek tālāk? Tu paņem nūs ar kājām. Jā, un? Es galiņu nu, tagad īši. Galiņš? Nu, kur roka. Un izstāst cilvēkiem, kas vēl īsti nesaprot to, kāpēc, opā, stop, kāpēc galiņš ir svarīgs? Ja? Tāpēc, jo tas tiek, nu, nūja tiek turēt pēc gala. Nu jā, nu tā ir arī super svarīga lieta. Un tagad tu gatavo kaut kādu karuseli, ja? Nu jā, tas tāds tā kā, es nezinu, saķer labāk būs. Uztais tādu mazu virvīti. Nu, tas arī man no bērnības. Nu katram savādāk viņš to dara. Šo es arī, es nezinu, kāpēc, vai es redzēju, kāds darbē. Man tā uztina pirmo reizi, bet nu, es to neesmu baigi mainījis. Ok, tas arī, lai neizslidētu, vai ne? Jā. Cik gara tev vajag to tādu? Bišu vēl var garāku. Okay. Arī to pēc izjūtām. Tā lai galvenais tā roka. Tu šo arī paņemt vienkārši virvīti. Nu, striķīt. Nu, nē, es reku tā lai tev, roka. Tev labāk tas. Jā. Nu, vot. Jā. Tā tad sagriežam. Tagad arī varēsim tīt uz augšu visu. Un to, spinot atpakaļ, pietin klāt. Jā, tas. Jā. Veidojās tāds smuks rokturīts. Mhm. Nav tā, ka varbūt atsevišķos gadījumos vajag to virvīti nosacīt to, ko tu tur uzvirpināji, ka to vajag lielāku, tādu treknāku. Man neprasās, nē, jā. Tāpēc, ka man ļoti ērti rokai un jā, nu, viņi tāda tā kā saķerīta. Jā. Rekur nākošā lentīte. Un tā ir zila. Un tas ir tā kā drēbju kaut kāds modelis. Jā, nu, krāsa man arī nav būtais kāds stāv, komandai tāda arī ņem. Un, kas tā pa īpatnē izolācija? Viņa vēl vairāk to saķerīta dod. Un viņš ir tāda biezumiņa iedod arī. Jā. Un vienkārši arī laika. Viņa tā kā līpa arī tev cimdā? Mazliet. Nē, bet nu tā saķerīta, viņa tā kā Neliekās, ka slīd, jo tā, ka slīd tā roka augšā, ja tas vairs Jā. Neliekās labi. Jā. Nu? Un tad pie pēdējā posma aizvijam. Un kas tagad ir pēdējais posms? Nu, numuriņš augstāks, lai nu, tas tā smukumam. Un lai ekipē menedžers var orientēties? Nu, viņš arī pēc uzvārda var orientēties, bet nu jā. Jā, nu tad tas kāpēc mēs markieri šeit turam? Nu jā, lai uzrakstītu jā. Numuriņu, bet... Es nezinu, kā tagad rakstīt. A, kas izlasē tev? Nu, izlasē 17 laikam es ņēmu. Nu, jau uzrakst izlasē. Ņižavīs, jā. Uzrakst izlasē. Zin kā, nu, tas aktuāli šobrīd. Jā. Kaut ko citu arī es kādreiz tur rakstīsi? Nē, jā. Nu, kaut kā tā. Jā. Tagad pilnā gatavībā viss. Un lietošanā. Un sēdies nost. Un klausies. Iedomani viņu. Un kā tev pa sezonu? Tā respektīvi, cik sezonā nokalpo šādi instrumenti? Nu, es tik. Jā. Labs jautājums īstenībā. Nu, diezgan, jo... Kur tev lūst? Visbiežāk lāpstiņi. Man tā kā sāk viņa krakšķēt, un tad jau uzreiz viss. Nu, un tad cik mēs saskaitām tādas lāpstiņas? Pa sezonu? Nu, 20? 25? Nu, bišķi mazāk. Es domāju, ka 20 apmēram tās sezonas varētu būt. Nu, jā, bišķi mazāk. Ok. Šī varētu maksāt kādi 200? Laikam, veiklos tā arī ir kaut kā. Jā. Vai es novērojos starp saviem komandas biedriem, ka ir kādas īpatnības vēl pie nūjām, kad nu, tur puiks lūdzās vai nu, nezinu, ar ūdeni svēto aplēju? Viss kaut kāda. Nu, hokejs, man liekas, diezgan maiticis. Ir, jā? Nu, jā. Viss kaut kāda. Citi ar tur bērnu pūdrīšiem viņus visur nopūdurē. Ar bērnu pūdrīšiem? Jā, tas arī tāds. Visu nūjiņu tā kā, jā? Jā, citi tur tīna tādu kā es augšā tīna, viņi pa visu nūju tā tīna. Tas ir katram individuāli, kā viņš ārtā, kā viņš ir piegājies tam visam, kā viņam komfortablāk, tā arī viņš dara. Vai. Nu labi, nu skairs. Bet tad, kad nūji sagatavo, cik tev ir svarīga, nu, kad tu to noliec un neviens neķerās tajā klāt? Man, es neesmu, liekas, tik mātisīgs. Man
Nē, nu, protams, viņai jābūt svaigai. Es negribu, lai kāds paņem un uzlēc padriblē ripiņu. Tas nē. Nē, aizmirst, jā? Jā, jā, jo, kad viņa svaigi, tad viņa liekas visideālākajā variantā. Tā kā viņa jau paliek slapi, kaut vai tie lapsiņā, tad vairs. Nu, uz spēli tu pārīt sagatavo? Nu, vienmēr vismaz. Divas nūjas rezervē. Divas nūjas rezervē. Nu, labi, tās divas nūjas ir vienādas vai tomēr ir kaut kādas nianses, kas tev atšķir? Identiski vienādas. Identiski, jā. OK, OK. Bet nu tās nūjas ar, protams, ir sagatavotas viss jau, bet kā tad bez tā, nu spēles laikā, ka salūst, nu uzreiz, jā, uzreiz ekipējs menedžers to redz, ja kāds salūst, un viņš gatavībā iedot jaunu nūju, kaut vai arī ja viņi nokrīt uz lāci, viņi izpaliek slapi, tad arī vienkārši iedot jaunu nūju un turpin spēlēt. Martiņ, atgriežoties pie tavas karjeras, šobrīd tas, nu, tas ceļa posms, ja, tie, nu, tu saki, tie 24 gadi, kas man te jau aiz muguras, ja, bet Nu, kā tu šobrīd redzēji? Kā tas attīstās viss? Jā, nu, es nezinu, tad jau es redzēsim. Es nu, līdz šim. Līdz à, kā līdz šim izstīsties? Nu. Pa augšām, pa lejām. Nu, visādi. Nu, sāku nodraftējumā, aizbraucu uz Ameriku paspēlēt, tur juniori, un bija šī AHL, tad tur man nosūtīja lejā, tad atgriezos KHL, tad paspēju Somijā paspēlēt. Tad atpakaļ. Krustu šķērsi? Nu, jā, visādi. Es liekas, ka izmēģinājis daudz, ko jau esmu. Mm-hmm. Nu labi, paskatīsimies, kā šis krusts un šķērseniskais ir atspoguļojies tavos sociālajos tīklos. Tu esi tur aktīvs? Nepārāk īstenībā. Es neesmu tieši aktīvs. Jā, bet nu, Agnete, mana kolēģi ir tur rakājusies, atradusi šo to, un varbūt tev pārsteigs. Ir bail no kaut kā? Nu labi, tev ir jau franču buldogu, tu saproti. Baigi, nē, okay. Bet... Bet nu redzēsim, nu ka internetā jau viss kaut ko var atrast, tāpēc. Nu kaut kādu noslēpumu par ko baidies? Nē, vispār nē. Nē. Būs jāsargs tad. Nu, domāju ka nē, bet nu tagad kad tu tā saki. Labi. Nebiedēsim tevi. Agnēt, nāc šurp. Labi, Mārtiņ, paskatīsimies uz tavām bildēm, kuras tev ir ļoti, ļoti daudz, tīpaši Instagramā, vesels 8. Mhm. Bet tas mums netraucē, mēs atradām kaut ko citu. Wow, es esmu pārsteigts. Tev vispār kādu priekšnojautu, kur tas jā, diezgan šausmīgi, bet es jau varētu saprast. Tas jau nav. Nu, diezgan, es zinu, no kurienes tas izvilks ir. Rekur var redzēt, no kurienes tas izvilks. Bet, nu jā, es neatceros vispār šo bildi, kas būtu kādreiz taisījis, bet, nu, es biju jauns un, jā, tur interesanti aksesori man pat pie rokas ir. Jā, labs. Šitā mašīna ir tāda, es nezinu, kas kā viņa sauc, es nezinu, bet laukos man tas ir Latgalē, un viņi tur stāvēja ļoti ilgi, un nezinu, kur viņa tagad ir pazudusi, bet nu, jā. Kā sauc transports? Labi, bērnībā notiek daudz, kas ir darīts, vai ne? Jā, neatceros vispār, kas tam bija noticis. Mm-hmm. Te mums ir video materiāls. Wow. Jā. Atceries šo? Jā, es šitā spēles atceros, ja nemaldos, mēs tur kaut kādu 20-0 vinnējām, tāpēc kad Francijas komanda, un tas kaut kāds, nezinu, 8 gols iemēt, nu atceros, ļoti patika tā spēle. Ļoti bija. Viss patīkam atcerēties tos visus laikus. Nekas jau daudz nemainās. Es galvenais domāju, no kurienes mūzika no. Kustības līdzīgas ir. Interesanti. Skatīsimies, ko vēl mēs esam tev sarūpējuši. Nu šī tāda, tas moments. Jā. Kādas emocijas? Patīkams. 2015. Jā? Gads nodraftēja man NHL. Diezgan negaidīt, ka trešajā raundā baigi arī nesekoja nekas. Zināju, ka apmēram tas drafts ir un pēc veiksmīgu 18. Čempionāta Toronto Maple Leafs nodraftēja. Mm? Jā, patīkam. Tālāk. Tātad, šeit tu esi ar? Brāļiem abiem diviem. Mans vecākais brālis vārdsargs, mans otrs vecākais brālis aizsargs un es uzbrucējs. Mums tāds pilns komplekts. Tā kā arī bieži nesanāk kopā pasludot, bet atceros, Ozolniekos bijām pasludot visi un bija interesanti. Tā kā, jā, Krēkla arī Latvijas izlases sāga, mūsu bērnības klubs un jā, tas ir mans junior klubs, kuras spēlē. Tātad dodamies uz priekšu, te ir ģimene, ja? Ģimene, ne visa, protams, tik maza daļiņa, bet šī bilde interesanta ar to, ka Latgalē notiek mums sporta spēles, kad vēl nebija šie visi trakie laiki. Un tad mēs vienmēr ar ģimeni sataisam komandu, tur ir trīs vīrieši, trīs sievietes jābūt komandā. Tad vienmēr pret vietējām komandām uzspēlēm sporta spēles, visādas virves vilkšanas un kartupeļu maisu mešanas un tā tālāk. Viss kaut kāds interesants sataisīts spēles un jā, un
Pēdējos gados mums sanāca dabūt pirmo vietu, tāpēc visi priecīgi, laimīgi un jā. Izstāsti, ka kaut ko esat vinnējuši. Jā. Šiem pilns rokas. Tu iepriekš teici, ka ģimene arī ar sportu nodarbojās, jā? Jā. Vecākā māsa volejbola Ilse, arī pa vidu volejbolā trenējās un visi sportiski un jā, vīrs, starp citu, vecākajai māsai piezīme nesen meitiņu, tā kā jā. Apsveicam. Jā, jā. Prieks visai ģimenei. Noteikti. Un pēdējā bildīte mums ir tāds sansolis. Jā, šitais no pagājušās vasaras arī inlines, kas ir man tāds jauns hobijs arī varētu teikt. Vasarā. Ja, kad tad ir. Jā, vasarā uzspēlēju tas tā kā gandrīz tas pats, kas hokejs tikai uz kritorslidām. Un tiešām iepaties pēdējā laikā un aizbraucu pie saviem uzaicinājumiem uz turnīru. Mani Latgaļa draugi, teiksim tā. Un iemēģināju laukumu makašānos. Inline laukumu makašānos un arī uzspēlējām ar ģimeni. Pilns kompleks bija atkal vārtsargs vārtos brāls, aizsardzība, aiz uzbrukumā un vēl... Tas ir godīgi. Kas tieši? Pretinieki, tu izlases. Nu, tur bija kaut kāda, bija noteikumi, protams, bet mēs visi draudzīgi vienojāmies un... Un jā, bet nu, visi bija priecīgi un arī priecīgi, kad atbrauc arī profesionāls hokejists uz turienu un tā kā... Viss tikai patīk. Ir kaut kādi sporti, kuros tu nedrīkst darboties, darbi hokeju? Nu, pa lielam tā, ka tev ir līgums, tad baigi nekur nedrīkst, jo, ja tu satraumējies, tad tas viss var beigties slikti. Bet es esmu bez līguma, tā kā viss kārtībā. Tad es tikai pats ar sevi riskēju. Labi, paldies tev! Paldies. Dodamies reklāmā! Raidījumu skaties kopā ar Sinotip! Hokeja čempionāts ir klāt 48 spēles tiešraidē. Kanālā 360 TV un īpašajā kanālā 360 TV hokejs. Un, protams, hokeja studijas katru vakaru. Izbaudām šo spēli. Mēs turpinām sarunu ar Latvijas izlases hokejistu Mārtiņu Zierkalu. Kurš cīnās par vietu izlasē, taču mēs šodien cīnāmies ar viņu šeit pie mūsu darbgaldiem. Es paturu vēl šo bildīti tavā priekšā. Tad drafts Nacionālā hokeja līga. Viņi, tad Toronto Maple Leafs tevi izvēlas. Nu, tas jau neesi to ar muguru, ja? Tur ieģērbuši kādu puiku. Nē, tur katram, tur tik uzvārdiņu nomainīja, bet katram spēlētājiem, ko nodarbs, bija tāda bilde. Viens Džeks vilka kreklus. Jā, tā izstās. Jā, tā izskatās. Nu labi, ģērtu vai tu biji tajā? Biju, nu jā. Jā. Nu, un kas tev palicis atmiņā, jo skrienot notikumiem pa priekšu, mūsu sarunai, nu, Toronto jau ir pagātne. Jā. Tātad, kas ir palicis atmiņā no, iespējams, no, jā, nu, varu teikt tā, ka pēc Kanēdienas viena no slavenākajām arēnām. Jā, nu, daudz labas atmiņas un trīs nometnes, ja nemaldos, trīs gadus brauc pie viņiem uz tām jaunatnes nometnēm un ļoti daudz ko ieguvis esmu. Baigi interesanti, ka viņi tik daudz informācijas tev tur dod un viss kaut kādas sapulces atsvīšu tur par miegu gulēšanu, par ēšanu, par depresijām, par runā par visu. Un hokejs arī, protams, ir, bet man patīk tas, ka tur vispusīgi, ne tikai hokejs močī tev tikai pa hokeju. Jā, tas ir labi, jo faktiski tad jau būtībā no katrs mēs esam kā sūklīts, vai ne? Un kurš to paņem? Jā. Kā tas atkal noder, bet dod visu. Jā, nav tā apmēram, ka nu, mums te ir augstāk draftēti, jā, tie iet tajā pusē sēdēt. Tā nav. Tas arī, ko viņi piekodināja, tā, kad mēs jums dosim informāciju, mēs jums dosim visu, ko svarīgi tas, cik jūs paņemsiet no tādas. Nebija tā kā tās, nu, tās rozā brilles tur tajos apstākļos joprojām bija, jo īsti tev mulsums un saprat nav tāda, tev, zin kā sākumā. Nu, tieši tā. Varbūt tie pirmie gadi jau arī tādi grūtāki, jo ar to angļu valodu arī nebija tā, kad viegli bija runāt, aizbraucu uz turienu, ka man nodarstēja pirmo reizi viens pats kaut kur lidoja vispār. Tāpēc, tas bija tāds liels kultūras šoks. Aizbraucu uz turienu arī nezinu, kas kur, bet viņi visu ļoti nobu norganizē. Man jau lidos tā sagaidīja, ieliek formiņu, tur aizved visu uz vienu vietu, man tur ieliek viesnīcā. Un tādā ziņā viss vienmēr tur nav bijis, ka viņi viss ir sakārtot, viss ir tik daudz cilvēku atbildīgai tur par visu. Tā kā... Mārtiņ, vai var teikt, ka šādās nometnēs sākās nu, tā, teiksim, tā īstā cīņa par profesiju? Ko? Jo tur jau visi grib tikt tajā komandā. Jā, nu, es nezinu, vai tās nometnes būtu tas galvenais faktors, ka nu, viņš te riktīgi labi nospēlē. Jā. Man liekas, skatās jau uz visurien, uz to sezonu, kā iet, jo viņi jau sako līdz tev. Non-stopā, ja tas nodraftēts. Diez vai tu divās nedēļās pēkšņi var kaut ko izmainīt? Jā, tāpēc es domāju, ka nu,
tās nometnes arī nav tur baigās sacenšanās. Vismaz mums esam dzirdējis, kad citiem latviešiem, kas ir aizbraukuši, ka viņiem tur ir testi, tur nomok, tur tiešām fiziski pārbaudas. Jā, labi. Mums tur tikai kaut kāds viens, divi testi bija fiziski. Arī nebija viegli, bet pārsvarā jauniešiem tur palīdzēt ir izaugsmai. Un pēc tam, kad Toronto tevi izvēlas, un tu sāc spēlēt Ziemeļamerikā, nu, respektīvi, kaut kādā apritē tu tur nonāci, bet ne jau galvenajā komandā, bet kaut kur spēlē, cik daudz lielais klubs seko līdz tam visam? Nu, īsti jau nezināšu, bet... Es domāju, pēc pašas sajūtām. Zikā, zvana kāds, Mārtiņa Klauzēs redzējām, nu, piestrādā pie tā. Nu? Nu, es, teiksim, uzreiz atceros, ka pirmā spēle arī junioros, uzreiz pēc drafta, pirmais gads. Pirmajā spēlē sanās iemesli nodot piespēli un arī spēlēja pret vienu Toronto prospektu. Uzreiz mums arī uzrakstīja tagadējais Toronto ģenerālmenedžers, kad nu, tā kā super malaši tā turpināt un tā kā seko. Personīgi tā kā, ja? Jā. Mm-hmm. Tā kā noteikti lietas kursā par visu ir bijuši. Bet nu, speciāli skauti tam ir domāti. Mm-hmm. Bet tad, kad tu ieraugi to talantu kopumu, nu, cik tas ir tāds iespaidīgs? Ja? Jo tie džeki, nu, tas ir krējums. Ja, tajā brīdī. Pasaules hokeja atbilstošā vecuma krējums. Nu jā, nu tā jau, nu jā, nu no visurienes labākie tiek uz turienu. Un tad... Nav, es vēršu pārtraukšu tev. Nebija tā, ka liekas, johai, ko es te daru? Nē, nebija tā. Bet, man liekas, arī tas vecums, es jau biju jaunāks, kā jau mēs atkal atgriežamies pie vecumiem, bet ir domas mainījušās, un varbūt tur arī bija kaut kādas lietas, kas man patraucēja tieši domu ziņā. Psiholoģiskā ziņā. Jā, psiholoģija. Kā pats teica, varbūt tiešām es tur neesmu iederīgs, bet nē, tādas man nebija domas, bet es pārdomāju, vai es esmu izdarījis šito pareizi. Es tā, kad spēlēju hokeju, es par daudz domāju. Mm-hmm. Domāju, kad tik izdarīt tā, lai... epizodu, lai tik man sanāk, jā? Jā. Un tas nedara. Tev jābūt brīvam. Tu māk spēlēt hokeju, tev jābūt brīvam. Protams, ka jāklausās tev taktiskā ziņās un tā tālāk, bet uzreiz kāds tāds pārdomāt, to nokrīties kā spēlēt. Bet tas arī talants. Tas arī ir talants būt, nu, teiksim tā, prast atslēgties. Tieši tā. Un tikai koncentrēšanās spēlē. Jā, un es uzskatu, kad es biju jaunāks, man tas tiešām patraucēja. Tagad es jūtos pavisam citādi. Tas nozīmē, ka šī sezona, kas ir aiz muguras kopā ar Rīgas Dinamo, nu tā depresija, kas, nu, skaidrs skatoties turnīra tabulā, tur nekas skaists nav, bet atrasties tādā vidē, nu tur jau, nu tur nervi, nu ko tur vispār? Nu, nemelošu, protams, ka nav patīkami. Nu, uzvarējām dažas spēles tikai. Maigi izsakoties, nav patīkami, bet kā var tikt ar to galā? Nu tu sēdi vienkārši nu, nepārtrauktā, ir... nezinu, nu mēslos. Nu tas ir, es nezinu, kādu piemēru var iedot, ka skolā pildi eksāmenu, nu vienkārši izkrīt 90% reizi, zini? Jā. Nu nav patīkami, ko tur var pateikt, nav daudz ko tev teikt. Bet nu labi, tu ej laukumā met vārtus, nu var jau, zin kā, daudz arī šādas apstākļas sagrabo, bet nevar izspļaut. Nu vienkārši, nu sabrūk. Mums jau tas visiem ir darbs, un visi jau iet sakoncentrēties uz katru spēli, un vienmēr cenšamies izraut. Nu, mm-hmm. Tā arī sanāca, ka beigās jau tās lielās komandas uzvarējām, bet mazās ar tām vājākiem. Nu kas tā ir pa spēli? Es domāju, tādā izpratnē, kas tā ir pa psiholoģisko triku, ja? Tā kā, nu, lielās komandas atslāpst. Vai mēs saņemamies, nu, drīzāk viņi atslāpst. Godīgi, nu? kurš grib atslāpst, kurš grib zaudēt? Neviens. Taisnība, jā. Nu, tāpēc es esmu bijis junioros top komanda. Mēs bijām labāki un nevien brīdi neatslāpām pret vārgākām komandām. Jā. Tā kā es nedomāju, ka tas būtu tas tā lieta. Nu tad ir dīvaini vaicāt, kāpēc tas tiešām ir dīvaini. Es tev pilnīgi piekrītu. Es nezinu, kāpēc tā. Bet ja tu gribi būt treneris, tu sāc meklēt atbildes, draugs. Jā. Jo kāpēc tā? Tā laiciņš ir. Es to varu baicāt, zin kā, bet nu labi, tev laiciņš ir skaidrs, ja. Nu, treneri arots, nu maisoties tagad pa komandām, skatoties to, kādus treneris tu esi saticis? Daudz. Nē, es domāju, rakstura ziņā, kam tu gribētu līdzināties? Jā. Nu, redz, laikam ejot, tu saproti, kāda treneri tev vispār ar komandas biedriem un tā tālāk, tu redz, par citiem runā labāk, par citiem runā sliktāk. Un tu jau, protams, ka gribi būt tāds, par ko runā labāk, bet treneris nekad nevar izpatikt visiem. Nekad, tas nav iespējams. Vienmēr būs kāds, kur nepatiks, vienmēr kāds, kuram patiks. Tā kā. Skudri izpatik tev? Viņš to dēļ spēlē? Viennozīmīgi, jā. Viņš to dēļ spēlē? Tieši tā, viennozīmīgi. Viņš, es teicu to, ka jaunie spēlētāji, Rīgas Dinamo, nekad nebija spēlējuši tik daudz kā pie Pēters Skudrs. Jā.
Es, Švanenbergs, Rihards Bukarts, mēs, mums deva brīvību, mums deva spēlēt, un tāpēc arī mums labi gāja. Mm-hmm. Neviens, es spēlēju divus gadus, un pirmajā gadā tik liela uzticība nebija. Bija kaut kādās brīžos uzticība, bet tāda, kā tā bija šogad, nekad nav bijis. Mm-hmm. Ko tu pārvedi no Somijas, no tās sezonas Somijā? Jo Somu hokejam nu, ir lielvalsts status. Ja? Tad Somu hoķis kopumā, tā filozofija, tas, tā vide. Starp citu, tur tu arī spēlēši sliktākajā komandā. Jā, jā, nu tas ja, kas... smieklīgi. Viņš arī mazākā budžeta komanda. Nu jā, bet atvedot no Somijas, kas tā ir pa bagāžu, kas tā pa muguras Somijā? Kādas pārdomas šajā sakarā? Palīdzēja viennozīmīgi, un viņiem ir bišķi citādāk tas hokejs. Nu kāds? Nu, viss spēlē, viņiem patīk pie tās ripas pieturēties. Nu, viņi negrib atdot viņu ne pa ko. Pieņemsim, aizsvergs nāk ar ripu, meklē kaut kādas piespēles. Ja viņš nebūs 100% pārliecināts, ka viņš iedos, viņš apmetīs riņķi. Viņš un davai vēlreiz, Ja atnāks iesilvēmēs vēlreiz. Uh-huh. Un viņi pieturās pie viņas laika. Tas tik izteikti, ja? Jā, jā, jā. Un arī uzbrukuma zonā. Tās lietas arī man iedeva. Uzbrukuma zonā man labāk šosezonu sanāca viņu saglabāt, ieturēt ilgāk. Uzreiz atturās kaut kādas vietas, kur var atdot un tā tālāk. Somija viennozīmīgi iedeva un ātrs tas hokejs. Tā kā, jā, viņiem ir citādāks nekā KHL. Tiem ātrumiem tu ar savām kājām tik līdz? Jā, jo, nu, es esmu arī viena no manām īšībām nu, hokejā, tas ir tas ātrums. Jā, bet, nu, zikā, es esmu ātrs, jā, līdz aizbraukt līdz pirmajai formulē. Es biju pārsteigts par to, starp citu, kad es atnāku treniņu, un tiešām viņi baigi lidoja tur visu. Jā. Tev bija apmēram priekšstats, kāpēc tā ir izveidojies, es domāju, nu, tā metodika bērnu hokejā. Tu nepārunāji tur ar kādiem, kā jūs tā esat iemācījušies lidot? Nu, kā traki nesājās? Somi tieši? Jā. Mm. Nē, bet arī viena no lietām, ko es pamanīju, viņa zālītē, tā strādā, viņa fiziski tik stipri ir arī. Pirms spēles, vienu dienu skatos, nākošajā dienā viņa spēles ierodos, skatos viņu visu zālē, tā aiztur smago darbu, es vienkārši tā kā, jums rīt spēle ir. Nu. Viņa tāda viskārtībā, tā kā viņa, nu, jā. Pievienojies apmēram tā. Jā, un es skatos, tur jaunie džeki, tādas svaras taisies, bija pārsteigts. Tāpēc es domāju, tur arī viņi tur arī viena no atslēgām. Priekšā noteikti. Tur arī viena no atslēgām. Jautājums tikai, kurā vecumā viņi to sāk. Jā, jo tā jau nevar, zikā, 10 gados, nezinu, kāds tur svar zālē viņš zen. Tas gan, jā. Tur es nezināšu vai sīkāk. Kāda tava rutīna kopumā, nu, teiksim, tā sev sagatavojot spēlē, jo nu, ir kaut kas tāds, kas tev atšķir, principā, no visa bara tā. Nu, ir kaut kādas standarta lietas, kas jādara, nu, kopējā iesildīšanās. Un tad ir tāds, ka, nu, kaut kas maliņā tev, un tad tikai tu to dari. Jā, nu, arī tas viss laikam ejot mainās. Arī, protams, atšķirība, vai komanda iesildās kopā, vai komanda neiesildās kopā, bet es daru visu to, kas man tajā momentā liek justies labāk. Jā. Es daru to, kas man tajā momentā tāds, man šodien vajag riktīgi iesildīties tā, kas sasvīst, vai man šodien vajag tā mierīgāk. Man palīdz tas, ka es daru tieši tā, kā es jūtos. Tas sajūtas. Tieši. Bet nu, tas nāk ar kaut kādu laiku, atkal mēs atgriežamies pie tava vecuma. Man liekas, ka 24 gados tā īsti jau vēl nevar uzķert tās sajūtas tik izteikti, kad tu sāc kontrolēt to savu, nu, teiksim, pašsajūtu, no rīta pamosties skaidrā, šodien, nu, darīšu tā. Agrāk es to vispār, agrāk man likās obligāti jāiesildās uz maksimumu tā tālāk. Mm-hmm. Un tad saprotu, pienāk spēle, man nav enerģijas vairāk. Es jau esmu izlietis to. Jā, viss nospēlēts. Jā. Un tiešām gadiem ejot, pēdējos gados ir tīpaši, es saprotu, ka es sāku saprast savu ķermeni. Jā. Tas izklausās jocīgi, bet tā arī ir. Nu jā, laikam jau, ja tas ir darbs, tad tev tas ķermenis ir jāpazīst, jo tu jau ar savu ķermeni strādā, vai ne? Nu labi, atgriežamies vēl pie Nacionālās hokeja līgas, jo tā kā tu biji apmuls, tad, kad tev izvēlējās Toronto, nu, tagad mēģini kliedēt to, vai tikpat muls tu esi šobrīd par savu statusu, kas attiecās uz Las Vegas, jo Toronto atdeva. Nu, kā jau, tirgu atdeva tavas tiesības Las Vegasē. Tev ir skaidrs, kas tur notika, vai tāpat tev mutri godīgi vaļā? Nav ne jausmas, kas tur, bet es nezinu, kas tur visam sīkumiem notic. Bet jā, sanāk tā, ka šobrīd pie Las Vegas skaitos atkal tās tiesības. Nav ne jausmas tajās lietās līdz cik gadiem. Un, kā jūs nepaprasi? Vai aizsūtīt šiem e-pastu? Aizsūtīt e-pastu, uzpras, klausieties, manas tiesības ir pie jums. Vai es varu ierasties uz treniņomu? Jā, nu, tad jau redzēs, varbūt vasarā tā arī notiks. Un viņi varbūt tāds pagrieziens, ka tu brauc pie viņiem uz treniņomu? Tāpēc gan nē, protams. Viss ir iespējas man priekš. Las Vegas pat ir devis kaut kādas mājienas, ka tu tur ar, nu, tavs krekls šeit ir? Es neesmu runājis neviem, protams. Ar ne? Nē, baigi, nē. Tur jau jāzvan speciāli. Tev vajag aģenti, Mārti. Nu, beidz, nu, gribi pieteikties? Nē, katram savs lietas, bet nu, sameklēj džeku, kurš tev var palīdzēt. Nu, noteikti. Ja, jo kādam, zin kā, nu, tu esi tāds kā autrīgs, varbūt, nekās, nu, ko es zvanīšu?
gan viņi man piezvanīs. Nē, nu tur tie, nu tas biznesis tāds. Tas gan, nu, ja ne, biznesis. Redzēs, redzēs. Kā jau teicu, ka pēc šitās sezonas ir parādījušies cilvēki, kas grib darboties un grib strādāt kopā. Tā kā. Jā, paldies par sarunu. Novēlam tev veiksmi cīņā par vietu izlasē. Jā. Nu, principā ar veiksmi nekas tur nebūs. Nu, tur jārukā. Jārukā. Vienkārši rukā. Jā. Nu, ja tu parādīji, tad nu, mēs Harlijam nosūtīsim šo. Jā, teiksim, nu, no šādu nuju. Nu, te ir izšķirošie vārdi. Izšķirošie vārdi. Jā. Sākam ar pirmo spēli pret Kanādu. Izšķirošie. To arī Mārtiņ tev novēl. Paldies, lai veicās karjerā un nu, arī tajā stāstā meklējot aģentu. Jā. Atrod labu veicu, kas tev palīdz. Paldies. Un tad viss sakārtosies. Paldies tev. Veiksmi visiem gaidot pasaules čempionātu. Raidījumu skaties kopā ar Sinotipu. Esi aktīvs, iepērcies megango.lv. Hokeja čempionāts ir klāt 48 spēles tiešraidē. Kanālā 360 TV un īpašajā kanālā 360 TV hokejs. Un, protams, hokeja studijas katru vakaru. Izbaudām šo spēli!